nu, mūsu draudzei, tas būs tādai, Dievs mēģinās palīdzēt mums atrast katram savu vietu. Veltīšanās gads, jo mums ir Dievs devis augstāko balstu, un devis mums ir lielo uzdevumu arī, ja? Mums ir piecas tādas īpašas lietas, kas zem šīm divām lietām slēpjas. Bet es saprotu, ka šajā gadā būs īpaši mums jādomā tieši par šo, šīm pirmām divām lietām, par šo veltīšanos. Kā mēs sevi veltam Dievam, kā mēs sevi pienesam kā dzīves upurs. Mēs jau to esam runājuši gada beigās, mums ir bijuši dievkalpojumi par to. Bet tas ir vēl un vēl, tas ir patiešām vēl un vēl jāatgāda. Un es atkal, es jau vakar sāku lasīt šo rakstvietu, un tas ir ebrejiem. Tur ir ebrejiem 12. Nodaļas beigas un 13. Nodaļas sākums. Es varbūt tā neko tik daudz neskaidrošu, es izlasīšu, jā, nedaudz pieskaršos. Tas lasāmais nebūs tik īs, varbūt, jā. Nu, varbūt es nelasīšu visu. Tad es ieteiktu lasīt ar 22. Pantu, 12. Nodaļas 22. Pantu, kur teikt, bet jūs esat tuvojušies Cijānas kalnām un dzīvā Dieva pilsētē debesu Jeruzalemē un neskaitām eņģeļu pulktu svētku svinībām. Jūs esat tuvojušies pirmdzimušo draudzē. Mēs esam pirmdzimušo draudze. Ja? Mēs esam. Ja? Un kuru vārdi ir ierakstīti debesīs. Tev vārdi ierakstīti debesīs. Tad tas ir par mums. Ja tu tici tam. Ja tu vēl netici, tad jānāk priekšā, jāņem, atkal jātuvojas Dievam, atkal jādod savu dzīvi. Ja tu vēl netici tam. Ja tu esi pazaudējis to, ja? Tad, un Dievam, mēs esam tuvojušies šai draudzei, mēs esam tuvojušies, mūsu vārdi ir esi debesīs, un tādā sakarā mēs esam tuvojušies arī Dievam, visu tiesnesim un to dvēselim, kas sasnieguši pilnību. Jūs esat tuvojušies jaunās derības vidutājam Jēzum. Mēs esam tuvojušies. Mēs izmantojam Jēzus vārdu. Ja? Man kāds atbalstīs ar kādu āmenku. Un apslacīšanai ar viņa asinīm. Tu piesauc Kristus asins. Tad viņš ir vajadzīgs, tad tas esi tu. Pielokojiet, ka jūs nenoraidāt to, kas runā. Dievs runā. Dievs runā. Dievs runā caur savu vārdu, caur notikumiem, caur tavām lietām, tavā dzīvē. Tas nav tā, ka tu izēni no šīs draudzes, un vai tu izēni no kaut kādas kalpošanas momentu, un Dievs vairs, Dievs ir kaut kur citur, viņš palika šeit, šajā namā, un tu pats pa sevi kaut ko. Nē, Dievs ir visur un visur ar mums, un mēs par to, ko domājam, viņš zina, viņš lūkojas uz mums. Un te ir teikts, un viņš runā. Viņš ir dzīves Dievs, viņš runā. Pielūkojiet, ka jūs nenoraidāt to, kas runā. Jo sodam, ja sodam neizbēga tie, kas noraidīja to, kas reiz brīdināja virs zemes, Dievs ir caur praviešiem runājis ar dažādām lietām, un tā, un tur arī bijuši dažādi notikumi Bībeles vecā darībā, sevišķības lasa, tur viss, kas ir bijis, Dievs ir runājis, cilvēki nav klausījuši. Un tad teica, tad vēl, jo mazāk mēs, ja noraidīsim to, kas tagad brīdina no debesīm, viņa balss toreiz saticināja tikai zemi, bet tagad viņš ir pastudinājis, vēlreiz es saticināšu nevienu zemi, bet arī debesis. Vārdi vēlreizi skaidri norāda, ka visu, kas saticināms, viņš tad paņems prom, kā piederīgu radībai, lai paliktu nesaticināmais. Tādēļ iemantodami nesatricināmu valstību būsim pateicīgi Dievam, kalpot viņam tīkami ar godbību, jo mūsu Dievs ir kā uguns, kas aprī. Nu, viņš ir mīlestībai mūs radījis. Bailēm, man nav. Man ir tad, ko tas īpašais tūkojums, ja? Bailēm. Kurā vietā? Jā, kas ap? Kas iznīcina uguns, jā? Tad tas ir tāpēc, ka viņš mūs ir radījis mīlestībai. Viņš mūs ir radījis tam, lai mēs viņu sadzirdētu, jo viņš runā. Viņš mūs ved sauri šai dzīvē, un viņš runā, viņš brīdina, un viņš gribētu, lai mēs paklausam. Ja mēs zinām piektās mūsu grāmatas šos lāsta un svētību šos vārdus, ja, tad svētība vārds sākas ar to, ka ir teikts, kas to kungu klausīdams klausīs. Tas ir dzirdēs un paklausīs. Tad darīs. Bet kas dzirdēs un nedarīs, tam ir lāsts. Kas dzird un paklaus ir svētība, kas dzird un nedara ir lāsts. Un ir tādas lietas, ko mēs vienkārši varam izdarīt. Un ir tādas lietas, ka mums vajag tiešām gaidīt uz Dieva palīdzību. Jo nu, ir tādi momenti, kad mūsu nespēkā
Viņa spēks varens parādās, un tas tā ir. Bet šeit ir teikts, ja viņš runā, un tu zini, ka tas ir Dievs, kā viņš runā? Sver Bībeli, tu lasi Bībeli. Šī ir vienkārši lietas rakstīts. Nedar to, dar šito. Tu saproti vienkārši tev cits apziņu runā. Ja tu pat nedzirdi tā, tu nezini, svēto garu, tu tā tur nedzirdi, vai ne? Tu nesaproti, tad ir lietas, kas rakstīts Bībelē. Viņš tā runā, caur dievkalpojumiem runā. Caur kaut kādām liecībām runāt, tas ir vienkārši. Caur notikumiem, kur tu saproti, tā vajag un tā nevajag. Ja? Un kaut kādas lietas mums arī mammas ar tētiem ir ielikuši jau pašā bērnībā. Tās arī labas dievišķas lietas bieži vien tā. Bet tad šeit ir, ja tad pielūkiet, ka nenoraidāt. Mēs varam noraidīt. Un daudzies bieži cilvēks saka, bet. Mēs par to jau runājuši pagājušajā gadā beigās. Ja? Bet mēs sakām. Ja? Te ir Viņš tikai vēl saka, nu nesaki, bet Dievs grib teikt tā, ka viņš šogad runās. Viņš ar mums runās. Un viņš saka, nu nenoraidiet. Nenoraidiet to, ko es runāšu. Tad varētu būt, ka tavā un manā dzīvē viņš runās kaut ko tādu, kas nebūs visai patīkams. Nu mūsu dabai tas varbūt nebūs patīkams. Bet viņš runās. Viņš tikai nenoraid, kāpēc ar bijību pieņem šo vārdu. Ka viņš grib labu, nevis ļaunu. Viņš ir mīlestība. Viņš vada pa mīlestības ceļu mūs, ja? Un ja mēs neejam par to, neejam, viņš tā tagad soda. Tas vienkārši ir, ka mēs jau runājam, mēs neejam no sānceļa, un mēs vienkārši neesam uz viņa ceļa. Mēs aizējam prom paši no viņa. Un tādā veidā mums noteikti no labas lietas. Ja? Un tālāk. Tātad mēs šeit mēs pēdējo lasījām par to, ka mēs būsim pateicīgi Dievam. Ja mēs esam iemantojuši šo valstī, ja mēs esam pietojušies Jēzum, ja mums ir viņa asinis, to, ko mēs sākumā lasījām, ja tas viss mums ir. Tad te ir teikts, būsim pateicīgi Dievam, kādā veidā, kalpojot viņam tīkami ar godvību. Šis gads būs gan augstais baustis, gan lielā pavēle, jo tur viss kopā viņš sajies iebeigās. Ja? Bet tad kalposim cit citam, es to pie tās augstā bausta, bet nu, ja mēs ieejam šajā augstajā baustī, mums nāksies arī piepildīt to pavēle arī, ja? Kas ir, ka mums jāiet jāsludina un jāveido mācību. Bez tā mēs nevaram kalpošanu palielināt nekādā veidā. Tātad, kas šeit ir rakstīts? Tātad, lai arī turpmāk jūsu vidu ir brāļu mīlestība. Šis ir augstākā baušļa otrā puse. Pirmā ir pateicīga, ja? Pateicīga Dievam, mēs slavējam Dievu, mēs pielūdzam viņu. Un te ir brāļu mīlestība. Neaizmestiet viesmīlību. Uzņemiet savā namā šajā gadā lūdzu cilvēku. Jo te ir teiks, ka citādāk tu vari palaist garām eņģeļus. Un cik labi, ka mums šis gads sākas ar ciemiņiem. Viņi vakar atbrauca. Un tie ir ciemiņi, ar ko mēs kopā kalpojam. Un tad aplauz Dievam. Aplauz Dievam, mēs kalpojam, mums ir sadraudzība. Mums ir sadraudzība ar draudz prieka vēst cilvēkiem. Ne pašu draudzi, bet ar viņu cilvēkiem. Kuri kalpo kaut kādā kalpošanā, kaut kādas lietas, un mēs kalpojam visā Latvijā. Tā nav svarīgi, kādā draudzē mēs esam. Nav svarīgi. Mēs esam Dieva kalpi, un mēs veidam šo dievišķo miesu, kā kalpojot un ar pateicību viņam. Ja? Un ir lietas, ko mēs pa vienam nevaram. Un te mums sākas šīs te neredzamās un redzamās saiknes ar citām draudzēm, ar citiem Dieva cilvēkiem, ar citiem brāļiem un māsām. Un tie ir tālāk, tad neaizmirstiet viesmīlību. Svešiniekus uzņemdami daži pašiem nezinot ir uzņēmuši eņģeļus. Esi atvērts. Atvērš savu namu šodien. Atvērš savu namu šogad. Ja? Inese, jūs uzņemat eņģeļus. Viņi šonakt uzņēma eņģeļus. Divi eņģeļi sēž priekšā šeit. Ja? Atcerieties tos, kas cietumā. Acīm redzot, es domāju, ka mums šogad būtu jāpadomā par to, ka mums atkal būtu jābrauc uz cietumiem. Mēs esam kaut kad braukuši. Bet mēs vēl to kaut kādā veidā atjaunosim. It kā paši būtu tiem līdzi saistīti. Tādā veidā jākalpo. Ar tādu sirdi jākalpo. Atcerieties arī tos, kas pakļauti ciešanām. Jo paši būdami miesā, esat pakļauti ciešanām. Tiem, kam ir grūti, tiem, kas cieš. Mums jāatvēr savas sirdis ir. Varbūt īpašāk tikai kādreiz. Laulība ir pie visi, lai ir pie visiem godā. Ko es gribu teikt? Varētu būt, ka tevai laulībai nāks uzbrukumu. Bet te ir, ja šeit ir pateikts, ka tur ir godā, tas nozīmē, ka mēs šajā punktā, mēs varam palikt stingri pie tā, ka mēs saglabājam savu laulību. Mēs varam to. Citādi šeit nebūtu tā teikts. Tad būtu teikts, lūdziet Dievu, lai Dievs saglabā tavu laulību. Jā, lūdz, lai tu varētu būt Dieva lietots, lai tu sadzirdētu Dievu
kas bija iepriekš teikt, lai tu dzirdētu viņu, jo viņš tev vadīs pa tiem ceļiem, ka tu saglabāsi šo ģimeni. Viņš vadīs tevi pa ceļiem. Viņš tev runās kaut ko, varbūt tas nebūs patīkami, ko viņš tev teiks. Bet tev ir vajadzīgs šis izmaiņas, un tās ir jāpieņem ar pateicību. Un tā būs mīlestības, tās būs izmaiņas un Dieva norādījumi, varbūt aizrādījumi, varbūt no sākuma tev nepatiks, bet beigās tu redzēsi, ka tas augsts ir labs. Tad par laulību jau mums ir īpaši jāpiedomā. Varbūt arī tas, ka mēs būtu vairāk darbosimies kaut kādās lietās ar šiem ģimenes svētkiem. Es domāju, ka šajā gadā mēs arī Ventspilā atjaunosim ģimenes svētkus. Tas varbūt arī tādā sakarā ir. Mums ir tā doma bijusi. Ja? Netiklos un laulības apgānītājus Dievs tiesās. Viņš ir arī uguns, viņš ir aprī, viņš ir iznīcina, viņš mīlestība ir, bet viņš ir aprī un uguns. Ja? Lai jūsu domas ir brīvas no mantkārības. Lai jums pietiek ar to, kas jums ir. Pats Dievs taču ir sacījis, es tevi nekad neatstāšu un nekad nepametīšu. Kāpēc tā ir? Kāpēc viņš jūs māca ziedot, māca daudz lietas darīt, lai mēs būtu brīvi no bailēm? Lai mēs būtu brīvi no bailēm. Tas ir svarīgi. Viņš tevi neatstās. Arī tad, kad tev nepieķeramies tām lietām, tagad nāk tāds gads mums priekšā, kad visi mēdī, visi runā, nu tur... Un uzņēmēji uztraukšies un daudzi brauc jau uz Igauniju, atverīja savus uzņēmumus. Man arī vairāk zinām cilvēki, kas ir jau pārnesuši savus uzņēmumus uz Igauniju, ja? Jo šeit kaut kas notiek ar nodokļiem. Vienkārši cilvēki nesaprot, viņi sēž un lem to, ko viņi nesaprot. Un tad šitāds šausms iznāk. Bet kaut arī tas tā ir, mums vienalga ir jāpaliek pie tā, ka mums savu valdību ir jāsvēta, nav jāslavē. Jā, mums jau jāslavē viņu. Mums jāslavē Dievs un jādod šī valdība Dieva rokās savās lūkšanās. Jo mēs viņu atdalām priekš Dieva, lai vēlns tik daudz nevar viņu vairs darboties ar šiem cilvēkiem. Jo pareiz vēlns darbojas. Šādas lietas, kas ir notikušas, tās ir vēlna darbība. Ja? Tad mēs viņu svētot atdalām priekš Dieva, kas ir burtisks tūkojums vārdam svētīt. Mēs atdalām priekš Dieva, ieliekam Dieva rokās, lai Dievs tur izdara savas lietas. Vai viņš samaina, vai viņš uzlabo viņus, vai viņš viņus apklusina, vai iedarbina, vai atjauno, vai atdzīve, es nezinu. Bet tiem cilvēkiem, kas šodien dara lietas visādas, pieņem lēmumus, un no tā visa tauta dzīvo, vai arī nedzīvo. Nu, tas ir svarīgi. Dzīvība un nāve ir viņu rokās. Daudzā mūsu ģimenē. Ja? Tāpēc tas mums atpaliek pie valdības arī, ja? Ka mēs ir šajā sakarā, bet viņš, lai arī kā neiet uz šai valstī, viņš saka, tevi es neatstāšu, nebaiļojies šajā ziņā. Dievs redz, ka mums tā ir. Tāpēc viņš runā ar šo rakstvietu. Dievs redz mūsu bailes. Dievs redz, ko mēs dzirdam mēdījos, bet es tev lūgtu, nerunā pārāk tā līdzi ar tādu naidu, ar tādu, ja? Nerunā, nedari to. Esi uzmanīgs. Tu un es, mēs esam avoti, šie skaidri avoti, no kuriem jānāk ārā ir svētība vārds, jau nevis lāsti. Neesi kā viens īgnis, dusmīgs, tāds, nu, indes piliens, jo mums ir daudz tādi. Mēs esam bieži arī kristieši tādi, it kā mēs ceļam rokas, mēs lūdzam Dievu, mēs slavēm, mēs it kā te tā smaidām, bet tūliņās iekšā jau tāds kunklus ar indi ir, vai ne? Un tūliņās tu pat nerunāsim par valdību, par savu brālu māstu noliec līdz ar zemi, ja? Un Dievs to visu redz, Dievs visu dzird. Un te ir teikts, ja? Tūkam vajag, ja? Tas šeit tūlīt būs tūkojums. Tad es jūs nekad nepametīšu. Neatstāšu un nepametīšu. Un šajā gadā, iespējams, Dievs pārbaudīs šajā jomā. Šajā vārdā viņš nesīs šīs te lietas, ka mums būs jāsaprot. Ja, pašiem, nu, jāieies šajā te saprašanā, ka viņš neatstās mani. Nekad nepametīšu. Ko tas nozīmē? Varbūt tu būs grūtībās kaut kādas. Un tajās momentos tev būs šajā gadā jāpasaka, nē. Viņš man neatstās. Nē, viņš man neatstās. Kāpēc? Gada sākuma bija šis vārds. Tu šo vārdu pieraksti. Šis ir vārds, kas tev gatavo nākamajam gadam. Un varētu būt visā. Dievs nesaka, viss būs rožaini. Viss būs tā kā pa sviestu. Nu, varbūt būs sviest zem kājām. Viņš jau varbūt jau tagad kaut kur ir. Bet tas nebūs tā, ka tu sviestu ēdīsi. Varbūt jau pa sviest zem kājām būs. Jā. Ka tā, nu, latvieši mēdz tā teikt, jā. Kungs ir mans palīgs, un šeit ir tā lūkšana. Briesmu brīžos. Kungs ir mans palīgs, tādēļ es neizbīšos. Iesvēt. Kungs ir mans palīgs. Gaspoļs pamošņik moja. 13. pantu, 13. nodaļa, Ivrijiem. Ivrijiem 13. glavā. Tādēļ es neizbīšos.
Kungs ir mans palīgs, tādēļ es neizbīšos. Ko gan cilvēks man padarīs? Господь мне помощник. Vakar dziedājām šo dziesmu, ja? Es nedzirdēju. Nu redzi. Mēs varbūt beigās jau nodziedāt. Tāpēc, ka šī būs īpaša dziesma šajā gadā, laikam. Tas kungs ir mans palīgs. Tādēļ es neizbīšos. Господь мне помощник и не убоюсь, что сделает мне человек. Tātad cilvēks tevi baidīs šajā gadā. Человек, возможно, будет тебя пугать в этом году. Человечески весь обкат тебе будет байлес. По-человечески, возможно, будет страх. Байлес, то отцарешь его делкалпой. И когда будет страх, ты вспомни это служение. Dievs ir brīdinājis, viņš runā, viņš ir dzīves Dievs, viņš runā, viņš redz, kā ir. Бог, живой Бог, он видит, что происходит, и он предупреждает. Un te ir tūliņās pēc tam. И после этого. Lūkšanās, tad tas ir pieminiet savus vadītājus, kas jums ir Dieva vārdu sludinājuši. Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие. Un rūpīgi vērodami viņu dzīves iznākumu esiet tādā pašā ticībā. И взирая на кончину их жизни, подражайте вере их. Jēzus Kristus ir tas pats vakar, šodien un mūžos. Иисус Христос вчера и сегодня и во веки тот же. Un tas arī, lai tev ir pierakstīts kaut kur. И пусть это тоже будет тебе записано на зеркале. Tad tas kungs ir tavs palīgs, un tu neizbīsies. Что Господь твой помощник, и Христос не меняется. Iespējams, ka tev nāks kaut kādas šaubas māksies virsū. Un, может, тебе будут какие-то сомнения. Varbūt tevi gribēs no draudzes izvilkt ārā. Может, из церкви захотят вытащить. Varbūt tevi kaut kādas domas un notikumi nostādīs pret taviem garīgiem vadītājiem. Может, какие-то мысли или события постараются поставить тебя против твоих духовных руководителей. Но Бог говорит... Piemini savus vadītājus, tad neatkāpies no viņiem. Paminājiet nastāvnikus vaših, centies ieiet tādā pašā ticībā, kā viņi ir. Тогда это значит, постарайся зайти в такую же веру, как они. Tātad tev jāpaļaujas, kāda ir viņa ticība. Varbūt tava ticība izšaubītīgs. Может, твоя вера усомнилась в чем-то, но старайся быть не сомневаться. Un te ir teikts, neļaujiet sevi aizraut ar dažādām svešām mācībām. Учениями различными и чуждыми не увлекайтесь. Tātad būs kaut kas tāds. Возможно, будет что-то такое. Ir labi, kad sirds top stiprināta ar Dieva žēlastību, bet noteikumu ēšanā nav atnesuši nekādu labumu tiem, kas pēc šiem priekšrakstiem dzīvo. Хорошо благодать и укреплять сердца, а не ест вами, от которых не получили пользы занимающиеся ими. Ko tas nozīmē? Что это значит? Tāpēc, kad ir arī, var arī kaut kādu tādu ticību attīstīt, ka, teiksim, izdarīsi, teiksim, tur, kaut ko tur izdarīsi. Можно такую, развить такую веру, что ты что-то сделаешь. Ēdīs, vai kaut ko neēdīs, или что-то будешь есть или не будешь есть, и от этого будет зависеть, попадешь на небо или нет. Bet šeit ir atgādījums, Jēzus Kristus vienīgais ceļš. Иисус Христос есть единственный путь. Viņš ir kāds bijis, lai viņš paliek tavā sirdī tāds. Он был таким, и пусть он таким остается. Kā tu pirmo reizi satiki, lai viņš paliek tāds pats tavā sirdī? Как ты его первый раз встретил, такой, пускай он остается в твоем сердце. Mums ir tāds altāris, no kura nav atļaucējis tiem, kas vēl kalpo teltī. Мы имеем жертвенник, от которого не имеют права питаться служащие скинии. Augstais priestris ieiet svētnīcā ar grēku uprasenību, bet upur dzīvnieku miesas tiek sadedzināts ārpus nometnes. Так как тела животных, которых кровь для очищения греха вносится первосвященникам во святилище, сжигаются вне стана. Es tur tā dziļāk šeit neiešu iekšā, bet tev ir jāsaprot, kad kad Dievs mums ved svētnīcām, mums iet tuvāk svētnīcām, mēs nevaram palikt ārējā pagalmā. Не буду очень сильно углубляться, но ты должен понять, что Бог приглашает нас, вводит нас в святилище. Tad Dievnamam ir ārējais pagalms, ir iekšējais pagalms. У Доме Божьем есть наружный двор, внутренний двор. Un ir svētnīca. И есть святилище. Mums iet tuvāk Dievam. И нам надо идти ближе к Богу. Ārpusē. Не оставайся Nepaliec, снаружи. Viņš aicina mūsu dziļumā. Бог приглашает нас в глубину. Dziļumā. В глубину. Un to, ka Jēzus ir miris, tad ārpus vārtiem. Šeit starp citu visiem tiem, kas brauc uz Izraēlu. Vne, ворот. Viņš ir ārpus vārtiem miris.
Иисус умер за воротами. Те, которые едут в Израиль. Которые были, которые поедут. Там есть два места, где как бы Иисус указано, где Иисус как бы умер. Это где гроб Иисуса. Это одно в городе там. Un otrs ir ārpus. Pie Damaskas vārtiem. У ворот Дамаска второе. Un es nezinu, es teiksim, bija abās vietās. Я была в обоих местах. Un man priešām šī rakstvieta nāca atmiņā. И я вспомнила это место писания, чтобы оценить. Un man šķiet, ka tā vieta, kas ir pie Damaskas vārtiem ārpusē. И мне кажется, что то место. Tā patiešām varētu būt tā vieta, kur Jēzus ir miris un kur viņš ir apglabāts blakām. И это действительно могло бы быть то место, где Иисус умер, где его похоронили. Это как через улицу там. Там повышение такое. И там есть такой сад. Я в то время это место писания вспомнил. Labi, ka tu zini vārdu. Хорошо, когда ты знаешь слово. Visā tajā, kas saistīts ar Kristu un ar mācībām kaut kādā vai kaut ko tev kāds stāsta vai во всём том, что кто-то учит о Христе или то, что связано со Христом. Un viņš ir tādēļ iziesim pie viņa ārpus nometnes, būsim kopā ar viņu šai pazemojumā. Un mums taču šeit nav paliekam pilsēt, bet mēs meklējam nākamo. Un es nezinu, es tā atkal neiešu. И так выйдем к нему за стан, нося его поругание. Varētu šeit teoloģiski, bet nezinu, kur runāt, bet es varu pateikt, ko man Dievs runā caur tām rindām, starp rindām. И тут можно по-теологически, может, что-то еще говорить, но что Бог говорит через эти между строчек. Man ir bieži, ka man runā Dievs starp rindām. Un dažādos dzīves posmos tās paši rindas es savādāk saprotu. И Бог говорит на меня, в мою жизнь, между строчек, и я в разных ситуациях, в разное время своей жизни, я по-разному понимаю эти местописания. Как мне поступать? Что Бог говорит мне? Нам надо думать о небесном доме также, потому что, может, здесь трудно. Un kādos momentos varētu būt grūti? В какие моменты может быть трудно? Tad, kad tu kalposi cilvēkiem. Тогда, когда ты будешь служить людям. Tad, kad tu kalposi cilvēkiem. Когда ты будешь служить людям. Jo viņš bija pazemojumā. Он был в унижении. Un tu varbūt arī kalpodams. И ar ты... visu, kas tev, tu nonāks pazemojumā. Tev pazemos. Если ты даже со всем, что ты делаешь, ты можешь Bet mums ir jādomā par to, ka mēs kalpojam Dievam un viņa valstībai. Nevis унижен. Но мы должны... стараться, ну, помнить то, что мы служим Богу, не людям. Un tāpēc arī, lai arī kādā pazemājumā tu būtu. В каком унижении был бы ты? Kalpojot cilvēkiem. Tas notiek. Служа людям. Tas notiek. Tas manā mūžā daudz ir bijis, viņš turpinās. Это было в моей жизни много раз. Tu palīdzi, tu gribi, un tev noliek, un atrod tev kaut kādus mīnusus vienmēr. И ты можешь помогать сколько хочешь, и все равно тебе найдут за что Un tie cilvēki, kas to runā, viņi nesaprot, ka tas vispār tas ir tieši svari viņiem pašiem. И люди не понимают, что это ихнее взвешивание. Tad, kad kāds tev palīdzēs. Когда кто-то тебе помог. Dieva cilvēks. Божий человек. Dieva sūtīts. Божий посланник. Un tu viņu noliec. И ты его, ну, унижаешь. Tad, kad tu noliec Svēto Garu. Ты, во-первых, унижаешь Духа Святого, за что надо отвечать будет. Un visbiežāk cilvēks nezin visu niansu. И чаще всего человек не знает все нюансы. Bet viņš viegli runā par visko. Но он легко говорит разные вещи. И за это надо будет отвечать. Потому что к тебе прислан Божий посланник. И мы друг для друга такими являемся. И это заповедь, что нам надо любить с ближнего. Tas arī to nozīmē, ka Dievs ir sūtījis cilvēku pie tevs. И это то и означает, что Бог послал человека помочь. Noliec ar dubļiem. И когда ты его грязью поливаешь, tad, principā, tu viņu nemīli. Тогда, в принципе, ты его не любишь. Kas ir šie tuvāki, kas jāmīl? Кто является этим ближним, которых любить надо? Nevis visi apkārtie, visi jebkurš cilvēks. Visi tagad nabadzīgie, visi tagad trūkumā cietuši, visi jāmīl. Все страдающие, все в скорби, Nē. Всех любить надо. Это Mēs не так. Мы не можем Mēs всех их, мы не можем, мы не способны любить их. Мы можем им помочь
ar tevi, mēs varam palīdzēt. Mēs varam pomoči vmēsti. Bet tas būtu liekulīgi teikt, ka mēs visus mīlam. Nu, это было бы лицемерием говорить, что мы всех любим. Mēs mīlam Dievu, un tāpēc mēs palīdzam, kur Dievs mūs. Мы любим Бога, и поэтому мы помогаем тут там, где Бог нас посылает. Bet ir, ka mēs esam atsūtīti. Но есть когда priekš мы viņiem, присланы для них. Priekš viņiem, для них мы тувакі. Мы являемся ближними. Tāpēc tev bija iepriekš teikts, ja? Mēs lasējām. Поэтому здесь. Ka pieminiet savus garīgos vadītājus. Тут было сказано раньше, что поминайте своих наставников. Un nevis ar apranāšanu, un nevis ar nolikšanu. И не руганью, и... Bet pieminiet ar lūkšanās. Но поминайте в молитвах и славьте Бога за них. Tas ir to, ko vienmēr man, vienmēr saka man Ivo. Viņš saka, es saku, paldies tev, ka tu tur atved vecotie, ka viņš saka, nepateicies man, pateicies Dievam. Es to daru viņa dēļ. И так же часто, когда Ivo присылает что-то, какие-то помощи. Un tagad es tojos tam punktam. Он говорит: не благодари меня, благодари Бога. Tas ir pareizi. Tie cilvēki, kam ir palīdzēts. Те люди, которым помогли. Viņiem mēs esam kļuvuši par tuvākiem. Для них мы стали ближними. Un viņiem mūs ir jāmīl. И они должны любить нас. Un manā dzīvē ir cilvēki, kas man ir palīdzējuši. И в моей жизни есть люди, которые мне помогли. Un man viņi ir jāmīl. И мне их надо любить. Un tas ir uzmanīgi ar to. Это очень осторожно. Ja? Un te ir teikts tālāk. Здесь сказано дальше. Tad nu vienmēr caur viņu, caur Kristu, ja, caur viņu nesīsim Dievam pateicības upuri. Tas ir mūsu lūpaugļus, kas apliecina viņa vārdu. 15. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя Его. Mūsu draudzei. В нашей церкви. Es šajā ieraugu to, Я в этом Kad Dievs apstiprina mūsu domas par to, ka mums vēl jāieraksta vēl slavēšanas disks. И Бог подтверждает, что надо ещё записать прославление песни. Un vēl jāpasūta tie, kas tie diski, kas jau mums ir izpārdoti. И ещё те диски, которые у нас уже Mēs atjaunosim vēlreiz šo ierakstu. Это возобновить это запись. Konkrētas lietas, viņš atbild. Bog atvičājot. Uz lūkšanām, uz mūsu kaut kādām, mēs tikai saprotam molitvi, kaut naši. Kādas lietas, kam vajadzētu notikt, bet mēs tikai šaupams, tad Dievs dod vārdu, viņš atbild. Если есть какие-то вещи, о которых ты сомневаешься, Бог дает вот слово, и он подтверждает. Un 16. Pants. 16. Stih. Tad es tuvojos tam, ka tu viņu runās Ivo. Я приближаюсь к тому, что дальше Ivo будет говорить. Neaizmirstiet labdarību, līdzdalību citu vajadzībās. Tādi upuri ir tīkami Dievam. Не забывайте также благотворение и общительности, ибо такую жертву благоугодны Богу. Tātad mēs pielūdzam to kungu. Мы молимся Богу. No visas savas sirds, no visas spēka mēs mīlam Dievu. От всего сердца мы любим Бога. Jā, mēs arī cenšamies mīlēt viens otru. Viņš ar mums palīdzēs. Jā, un... Dievs mums palīdzēs. Jā. Jā, viņš ir mūsu tuvākais, jā, un tāpēc mēs jāmēl, tas ir viss aiztīts, jā. Viņš ir viss tuvākais, ja es mums ir miris, vispār tur nav ko teikt, jā. Bet tad, un šeit ir, bet visā tajā, lielajā bauslī. Во всём этом большом заповеди большой. Šai veltīšanās, tas ir par lielo veltīšanos. Великое посвящение Богу. Kurā mums katram sevi jāvēl. Где мы каждый должны посвятить себя. Un te ir neaizmirstiet labdarību. Un līdzdalība citu vajadzībās. Tādi upuri ir tīkami Dievam. Не забывайте также благотворение и общительности, ибо таковые жертвы благоугодны Богу. Jā, tie ir mūsu upuri. Это наши жертвы. Tad, kad mēs šeit dodam paciņas, tie ir mūsu здесь, kopīgi upuri Dievam. Когда мы даем помощь, пакеты людям с продуктами, это наши жертвы Богу. Tad mēs iesaistīmies šajā te pasākumā pēdušā Latvijai. Мы участвовали. No rīta līdz vēlam vakaram stāvējām lielveikalos. Мы с раннего с утра до поздно вечера мы были в магазине целый день стояли. Tērējām savu laiku, ņēmāmies ar visām tām paku salikšanām, kārtošanām, pārkārtošanām. И занимались всем этим. А весь будет так, как проекта порезать. Чтобы всё было как в проекте, усмотрено. Kāpēc Liepājā un Ventspilī nebija kas dalšīs paks? Почему в Венспилсе и в Лепае не было? Kāpēc nevarēja atrast tos, kur iesaistās šajā darbā? Почему невозможно было найти людей, которые ввязываются в эту работу? Kāpēc atrad mūs piezvanīja un palūdz? Нам позвонили и попросили нас этим заняться. Mēs
Мы отозвались. Тепец. Почему? Тепец, что терять свой лайк, не всем патрик. Всем патрик посанять пациент. Всем нравится получать, но не всем нравится тратить свое время. Там есть отчеты. Тут есть много лайк, я терять, когда человек созвана. Там надо Испеда тратить время. Тут лайкс я терять, саус лайкс. Там свое время надо тратить. Он тас и рупор. И это жертва. Мы еще упор несем. И мы несем эту жертву. Я верю, что этому, и знаю, что будет, будут плоды этому всему. Не забывайте благотворение и общительности, потому что такие жертвы угодны Богу. Мы себя посвящаем Богу. И мы приносим жертву таким образом, что мы служим другим. Мы приносим жертву Богу, говоря, что нет, я не буду бояться этой жизни. Потому что ты помощник мой. И ты меня никогда не отставишь. И это проверяется также тем, что мы приносим жертву тем, что у нас в карманах. Поэтому принесем Богу жертву. И потом Ива будет говорить.